Kad Jēzus stāvēja uz Eļļas kalna virsotnes un lūkojās uz Jeruzalemi, viņa sirds bija pārņemta ar sāpēm un ciešanām. Ar dievišķu tālredzību raugoties nākotnē, viņš redzēja, ka jūdu tauta ir izkaisīta pa visu zemeslodi, pilsēta atrodas drupās, templis deg un ir izpostīts. Ar sāpju pilnu sirdi raudādams viņš sacīja: Ak, Jeruzaleme, Jeruzaleme, cik bieži es tevi gribēju savākt, kā vista savāc savus cālīšus, bet tu nevēlējies. Jāņa evaņģēlija 11. pantā teikts: Viņš nāca pie savējiem, bet savējie viņu neuzņēma. Pēc vairāk nekā 3 gadu kalpošanas Jeruzalemē un tās apkārtnē, Jēzus laiks uz zemes tuvojās noslēgumam, kad viņš izteica savu liktenīgo paziņojumu un brīdinājumu par Jeruzalemi. Templis, uz kuru Jēzus skatījās no augšas, stāvot uz Eļļas kalna, bija otrā pastāvīgā celtne, kas stāvēja šajā vietā. Sākotnēji, kad izrēlieši devās prom no Ēģiptes, viņiem bija pagaidu telts, kas ceļoja līdzi, un arī pēc tam, kad viņi nonāca Izrēlā, tā stāvēja Šilo un tika izmantota 300 gadus. Galu galā pirmais templis tika pabeigts ķēniņa Salamana valdīšanas laikā 957. gadā pirms Kristus. Šo templi 587. gadā pirms Kristus nopostīja babilonieši, un daudzi no tempļu traukiem tika pārvesti no Jeruzalemes uz Babilonu. Pēc pravieša Jeremijas pravietotā 70 gadu gūsta, izrēliešiem tika ļauts atgriezties mēdiešu un persiešu valdīšanas laikā ķēniņa Kīra vadībā. Šo templi sāka atjaunot 538. vai 537. gadā pirms Kristus, pēc tam, kad Kīrs bija izdevis rīkojumu ebrejiem atgriezties Jeruzalemē. Pēc tam viņi saskārās ar vietējo pretestību, kas izraisīja zināmu kavēšanos, līdz tā tika pabeigta 515. gadā pirms Kristus. Šis templis stāvēja vairāk nekā 500 gadus, un to apmeklēja pats Jēzus, runāja tajā kā bērns, kalpoja tajā kā pieaugušais un raudāja par to, pirms tika sists krustā. Dažkārt to dēvē par Zerubābela templi, jo viņš bija tas, kurš sāka tā rekonstrukciju. Vēlāk Hēroda laikā tas tika atjaunots un paplašināts. Mateja evaņģēlija 24. nodaļas 15. un 16. pantā Jēzus sacīja, ka tad, kad jūs redzēsiet izpostīšanas negaidu, kas ir Jūdejā, lai bēg kalnos. Kad romiešu karaspēks pirmo reizi ienāca mūsu ēras laikā pēc Kristus, 66. gadā Cestīja, kurš tolaik bija Sīrijas pārvaldnieks, vadībā un izvietoja savu armiju ārpus Jeruzalemes mūriem. Tā joprojām tika uzskatīta par svēto zemi, jo tā stiepās vairāku jūdžu attālumā no tempļa. Viņš nespēja ieņemt tempļa kalnu un atkāpās, šajā procesā zaudējot vairāk nekā 5000 karavīru, kā raksta Josifs Flāvijs. Tā kā karaspēks atkāpās, tā bija zīme Dieva tautai bēgt no pilsētas, un visi tie, kas ieklausījās Jēzus vārdos Mateja evaņģēlija 24. Kamēr romieši cīnījās pret jūdiem, viņiem bija neliels laika sprīdis, un viņi aizbēga uz Pēles pilsētu, kas atrodas mūsdienu Jordānijā, otrpus Jordānas upei. Visi, kas vēroja zīmes, izbēga no vēlākās iznīcības. Šī šķietamā uzvara pār Cestiju iedrošināja ebrejus ar spītību, kas gadiem ilgi darbojās pret viņiem. Vēlāk, 70. gadā pēc Kristus dzimšanas, Tita vadībā romiešu karaspēks atgriezās. Pilsētas ielenkšana pašā laikā, kad tā bija pārpildīta ar cilvēkiem, tikai vēl vairāk pastiprināja gaidāmās šausmas. Visā pilsētā ātri izplatījās bats un slimības. Bērnu dabiskā mīlestība pret vecākiem un vecvecākiem izzuda, jo katrs cīnījās par savu izdzīvošanu. Tie, kas mēģināja izbēgt no pilsētas, tika sagūstīti un sisti krustā pie mūriem ārpusē, līdz ielajās muģēja krusti, kā brīdinājums tiem, kas atradās pilsētā, lai nemēģinātu bēgt. Galu galā pilsēta tika šturmēta un, lai gan Tic saviem karavīriem lika nesagraut templi un personīgi mēģināja to apturēt pat tad, kad ugunsgrēks jau bija sācies, Jēzus pravietojumā bija teikts, ka neviens akmens netiks atstāts uz otru, un tas arī piepildījās. Jēzus arī mūsdienās brīdināja mūsu pasauli par gaidāmo krīzi, un viņš mums ir devis viņa atgriešanās zīmju izklāstu,
lai mēs netiktu atstāti tumsā. Viņš nevēlas, lai kāds tiktu pazaudēts, un viņš ir precīzi izklāstījis, kas notiks pirms viņa atgriešanās, lai mēs precīzi zinātu viņa atgriešanās pazīmes. Mēs varam būt droši, ka tāpat kā Jeruzalemes sagraušanas laikā neviens patiesi ticīgs cilvēks netika nogalināts. Tāpat šodien tie no mums, kas vēro zīmes, netiks iznīcināti, bet Jēzus mūs pasargās šīs zemes vēstures pēdējās dienās.